Tas kungs ar jums. Šodienas lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Matejs. Kad cilvēka dēls nāks savā godībā, un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs savā godības tronī, un visas tautas tiks savestas viņa priekšā. Viņš tā šķirs, kā gans nošķir avis no āžiem, un nostādīs avis sev pa labo roku un āžus pa kreiso. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labi, jūs, mana tēva svētītie, nāciet iemantojiet valstību, kas jums sagatavot kopš pasaules radīšanas. Jo es biju izsalcis un jūs devāt man ēst, es biju izslāpis un jūs devāt man dzert, es biju svešinieks un jūs mani uzņēmāt, es biju kails un jūs mani apģērbāt, es biju slims un jūs mani apraudzījāt, es biju cietumā un jūs nācāt pie manis. Tad taisnie viņam jautās, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši, izsaukuši un esam devuši ēst, vai izslāpuši un esam devuši dzert, kad mēs esam tevi redzējuši kā svešinieku un uzņēmuši, vai kailu un esam apģērbuši, kad mēs esam tevi redzējuši slimu vai cietumā un esam nākuši pie tevis? Un ķēniņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Tad viņš sacīs arī tiem, kas pa kreisi. Ejiet prom no manis, jūs novādētie, mūžīgā ugunī, kas sagatavota velnam un viņa eņģeļiem. Jo es biju izsaucis un jūs nedavāt man ēst, es biju izslāpis un jūs nedavāt man dzert, es biju svešinieks un jūs mani neuzņēmāt, es biju kails un jūs mani neapģērbāt, es biju slims un cietumā, bet jūs mani neapraudzījāt. Tad arī tie viņam jautās, kungs, kad mēs tevi esam redzējuši, izsaukuši vai izslāpuši vai kā svešinieku vai kailu vai slimu vai cietumā un neesam tev kalpojuši? Viņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat man darījuši. Un tie ieies mūžīgā sodībā, bet taisniem mūžīgā dzīvībā. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šodienas sprediķis mūsu pārdomas par to vienu teikumu, kur jūs dzirdējāt jau pirms brīža no vēstules galatiešiem, to atgādināšu jums. Bet gara augus ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Pēc īsa brīža mēs kopā ar šodien iesvētāmajiem sacīsim ticības apliecību. Un tajā pēdējais teikums šajā senajā tekstā ir es ticu uz mirušo augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Šīs svētdienas tēma, mūžības svētdienas tēma. Šie cilvēki, kas radīja šo seno tekstu, viņi ticēja uz mūžīgo dzīvību. Viņi ticēja, ka dzīvība, dzīve, mūsu esība ir mūžīga. Šie senie cilvēki, par kuru laiku, valodu, domāšanu, realitātes uztveri, mums tikpat kā vairs nav ne jausmas. Šie senie vārdi nāk no laika, kad jautājumu, pētījumu, zināšanu vietā tas veids, kā realitātes saprast un realitāti uztvert, tas bija ticība. Arī ticība kādiem neapšaubāmiem, nepārjautājumiem, neizprotamiem, priekšā pateiktiem, uzrakstītiem apgalvojumiem, stāstiem. Tāda bija tā pasaule, bet būsim godīgi, šī pasaule, no kuras nāk šie vārdi, jo nebūtu nevajadzgāju uz kādā nebūtībā.
Jo projām daudzu cilvēku vidū vismaz daļēji ir spēkā ticība kaut kam, ko kritiski pārbaudīt un pārjautāt un apšaubīt ir nepieņemami. Vai tad arī mūsdienās nav tā, ka cilvēki bieži vien vienkārši tic visam, kas rakstīts, kas tiek pateikts, ko izlasa internetā, ko padzird radio? Arī mūsu laika realitātes uztvere un izpratne, kura nebalstās kritiskā domāšanā, ir ļoti populāra un varbūt kļūst vēl populārāka. Cilvēki nerad vēlas, lai viņu dzīves noteiktu un vadītu kāda instance, kāds vadonis, kura teiktajam varētu vienkārši ticēt, ka tas tā ir un nevar būt citādi un nekad nav bijis citādi. Taču mēs vēlamies, lai katrs cilvēks pats jautātu, meklētu un atklātu. Kas viņš ir? Kas ir Dievs? Kas mēs esam visi kopā? Kas ir ticība? Ko nozīmē ticēt? Jo ticēt jau nenozīmē noskaitīt kādu pantiņu. Ticēt ir sevis un realitātes apzināšanās veids, kas ietver sevī visas līdz šim radušās zināšanas un gudrību par sevi un šo pasauli. Un uzsvers manas teiktajā ir uz vārdiņu visas. Visas līdz šim. Kas nozīmē, ka daudzas vēl tikai atklāsies un attīstīsies, patiešām atklāsies tas, ko mēs ar ticību saprotam šobrīd. Tāpēc senās, bet joprojām vajadzīgās ticības apliecības pēdējā vārda par mūžīgo dzīvību ir nevis kāds punkts un svītra apakšā, bet gan atvērts durvis. Domām, pieredzēm, attīstībai. Durvis, kas nevis ticības apliecība pabeidz, bet gan to atver. Kā zinām, ticības apliecība beidzās ar vārdu āmen. Taču āmen ir nevis āmen un beigas, ar ko nevis kaut kas pavisam beidzas, bet ar ko kaut kas sākas. Jo šis vārds nozīmē ne tikai to, ka tas ir paties, kas ir pateikts līdz šim, bet vēl jo vairāk, ka tas kļūst paties, tas būs paties. Āmen ir vārds, ar ko viss nevis beidzas, bet īstenībā sākas. Arī iesvētības ir sākums. Arī mums katram ir bijis šāds sākums. Un tas ir tā, kā tev būtu radusies nojauta par kādu centru sevī, par kādu dziļumu vai dimensiju sevī, kas līdz šim bija gandrīz vai pilnīgi apslēpts. Iesvētības ir sākums tam, ka tas ir tā, ka tev piepieši ienāk prātā, ka ir šī okeāna, par kuru tu domāji, ka tas vienkārši apskavo tavu zemi, tavu pasauli, tavu dzīvi, ka es tā kaut kas ir. Ne tikai kāda jauna pasaule, bet viss tavs pasaules centrs, sākums, piepildījums un jēga, un tu būvē kuģi un dodies ceļā. Iesvētības ir svētības saņemšana tam, ko es atklājis par sevi, un svētības saņemšana ceļam, kurā tu vairs nevari nedoties, jo tagad tu apzinies kaut ko, kas vairs nav noliekams malā, noliedzams vai ignorējams. Tas ir tā, kā ka tu sāc mācīties lasīt, un tu vairs nevar atgriezties pasaulē, kurā tu nepazini burts, un nevar vairs apstāties, jo piepirši saprot, ko šī prasme, šis atklājums tev atver. Tu nu pat esi iemācījies lasīt un stāvi neizmērojamas bibliotekas vidū. Iesvētības ir līdzīgas kaut kam tādam, un pat ja tās nav līdzīgas, tās sevī, ko tādu nes, vai to gribam vai negribam, vai apjaušam vai neapjaušam. Dzīvību, kura izrādās ir bezgulīgi dziļa un laikam un telpai nepakļauta. Tātad šīs novembra pēdējās svētdienas tēma ir mūžīgā dzīvība. Ar šo svētdienu noslēdzas viens gada cikls, baznīcas gads, un nākamā svētdienā jau sākās adventu laiks, laiks pirms Ziemassvētkiem. Vairums cilvēku par šo svētdienu domā, ka šajā svētdienā ir jāiet uz kapiem, un tas nav nepareizi, tomēr vairāk kā par kapiem šodienas svētdienas tēma runā par dzīvi. Cits starpā, esam taču pamanījuši, ka visas svētdienas baznīcā nav vienādas. Ir svētdienas parastās un ir svētdienas neparastās ar kādiem īpašiem nosaukumiem vai svētkiem. Tieši baznīcu apmeklējot mēs pamanam, ka visas dienas nav vienādas. Kādi mēneši ir vienā krāsā, citi citā. Viss gads nebūt nav spaiņa krāsā vienkrāsains,
funkcionāli vērts vai mazāk netīrums redzas kā vairums automašīnu ielās. Kādas svētdienas ir baltā krāsā kā šī, kādas zilā, kādas zaļā, kādas violetā, kādas sarkanā. Dzīve un mēs neesam vienkrāsaini un vienveidīgi, un nekas tāds nav. To mēs varam pamanīt, ja regulāri nākam uz dievkalpojumiem, jo tā mēs mācamies savienoties ar tiem ritmiem, kas ir mūsos, mūsu dzīvēs, dabā un visā esībā. Mēs apzināmies šos ritmus un savienojamies ar tiem, arī tāda ir dievkalpojuma apmeklēšanas svētku un svētdienu dziļākā jēga. Jo tas, kas notiek baznīcā, šis dievkalpojums, šis rituāls, šī ceremonija, šī noris, tā runā uz mums ne tikai prāta, bet gan jo īpaši tajā valodā, kurā runā mūsu dvēsele, gars, kurā runā daba un radība, proti tēvu valodā. Tieši tāpēc baznīcā notiekošais neret mums izliekas svešāds vai savāds, ka tas uz mums runā valodā, kuru pazīstam visai maz, jo ikdienā darbojamies tikai savu prātu. Taču prāts nav vienīgā, pēdējā iespējamā valoda, kurā varam sazināties un saprast ko dziļāk par to, kas notiek mūsu un citu cilvēku galvās. Ir kāda saruna, kāds dialogs, kāda valoda, kas ir dziļāk par to. Ticības apliecībā pēdējie vārdi ir cerības pilni. Tie runā par to, ka viss, kas ir miris, dzīvos. Un tas attiecās uz ko daudzkārt lielāku nekā tikai fizisko nāvi mūsu dzīves beigās. Tur, kur pūš Dieva gars, tur, kur tiek iekšā Dieva gars, šī dvesma, šis vējš, tur var mosties un augšām celties daudzās mazās nāvēs mirušie. Beigtās attiecības, apraktās cerības, pesimismā iegrimusī dvēsele, letarģiskā miegā sastingusī dzīve, vienaldzībā un cinismā apraktie un daudz kas cits. Ticības gala vārds ir cerība. Mēs ticam uz Dievu, kurš modina mirušo un rada jaunu dzīvību tajā, kas norakstīts, izsvītrots, sabrucis un beidzies. Bet miris, tas gandrīz vienmēr nozīmē arī sāpes, arī tajās mazajās lietās. Gandrīz vienmēr tas nozīmē sabrukumu, neizdošanos, zaudējumu, pievilcis cerības. Ja kas ir miris, tas gandrīz vienmēr ir kaut kas nepabeigts, neizvīdzināts, atņemts un pazaudēts. Kad mēs sakam šo vārdu miris, tad gandrīz vienmēr tas nozīmē kādu elli, kurai ir iets cauri. Un daudz, kas mūsu dzīvēs patiešām ir tā miris, ka tas vairs nevar atdzīvoties. Tā tas ir. Un varbūt pat tā labi, ka nevar. Jo ne visam, kas miris, vajadzētu atdzīvoties un atgriezties. Tāpēc tad, kad mēs ticam uz mirušo augšām celšanos, mēs ticam uz augšām celšanos, nevis uz atdzīvošanos. Jo augšām celšanās nav atdzīvošanās. Tā drīzāk ir tāds visaptverošs izlīgums ar to, kas miris, ar to, ko paši esam nonāvējuši, ar to, ko neesam spējuši paturēt dzīvu, kam neesam palīdzējuši izdzīvot un būt dzīvam, ar to visu, kas ir atņēmis spēku dzīvot mums. Augšām celšanās nav kāds piepieši kokus pokus un atkal ir viss kā bijis, bet gan dzīve, kura atrodas izlīgumā ar visu, kas ir, un šis izlīgums, viņš kāpinās, viņš izplašās, un pamazām ietver sevī visu, kas ir. Tāda dzīve, kurā nevis aizvainojums un naids, bet šis izlīgums valda un nosaka mūsu domas, jūtas un rīcību. Un kad es saku, ka ticu uz mirušo augšām celšanos, tad tas nozīmē, es ticu šādam izlīgumam. Es ticu, ka gala vārds visā lielajā esības ceļā un manā dzīvē būs šim izlīgumam. Viss nāks gaismā, svētība un grēki, mīlestība un ciešanas, izdevušais un neizdevušais, labais un sliktais, un viss top jauns, dziedināts, apgarots. Šo augšām celšanos vispirms mēs redzam Jēzu. Viņa pēc lieldienu dzīve mums atklāja šāda izlīguma iespējamību
un tādas kopienas, tādas draudzes rašanos, kura pastāv kā telpa un laiks, kas ir atvērta šādam izlīgumam. Tāda kopiena, kas šo izlīgumu sludina, Dieva vārds, un īsteno kristība un svētais vakarēdienas, draudzes būtības, sastapšanās, kopība, savstarpējo laba darīšana, kalpošana, jā, šī izlīguma veistīšana prāta un dvēseles valodā visiem un visam, kas vēl tumsā, naidā, aizvainojumā, rūgtumā, tā teikt, grēka varā. Tāpēc mūžīgā dzīvība ir nevis mūžīgi gara dzīve ar visu, kas atkal atdzīvojies, vai, bet gan mūžīgi laba dzīve, kura ir izlīgusi ar visu, kas bijis un kas ir un varbūt vēl tikai būs. Un tāda dzīve, protams, nevienam nav, jo viss vēl atrodas kustībā un procesā. Mūžība un mūžīgā dzīvība vēl nav mūsu vidū līdz galam ne tāpēc, ka mēs vēl neesam nomiruši, bet gan tāpēc, ka mēs nedz esam vēl apzinājušies sevi un ap sevi visu, kas ir miris, nedz arī tāpēc, ka šī dzīve joprojām notiek un rada jaunas sāpes, jautājumus, vilšanās un arī nāves, un ka tas viss vēl turpinās un prasa, lai mēs ar to kaut ko darītu. Mūžīgā dzīvība tāpēc nav kāds rezultāts, kas reiz būs kāds gala produkts, bet gan process, kurā vai nu mēs piedalāmies vai nepiedalāmies. Jo ticības apliecības nestāst, ka mēs ticam kaut kam, kas reiz būs, bet tam, kas ir iespējams tagad, tam, kas ir tagad, tikai mēs bieži to neapzināmies un nejūtam. Bet kā tad ir iespējama tāda mūžīga dzīvība šeit? Ticības apliecībās tāds par mirušu augšāmcelšanos un mūžīgo dzīvību, tur tāda rindkopa, kā mēs zinām, pēdējā ticības apliecībā, tā sākas ar vārdiem es ticu svēto garu. Un pēc tam tur ir stāsts par baznīcu, par svēto sadraudzi, par grēku piedošanu, un kas jau vairāk kārti šodien izskan par mirušu augšāmcelšanos un mūžīgo dzīvību. Savukārt, Bībelē mēs lasām šodien arī jau divas reizes dzirdēto, kas tad ir svētā gara pazīmes, svētā gara augvis cilvēkā. Mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Un mana doma ir, ja mēs sakam, ka es ticu svēto garu, tad tas nozīmē, ka es ticu, ka cilvēkā ir lūk visa šīs iepriekš manis uzskaitītās pazīmes – mīlestība, miers, prieks un tā tālāk. Ka tās ir nevis tikai kādas tādas labas izpausmes vai iemācītas prasmes, bet paša Dieva cilvēkā ieliktas kvalitātes un aspekti, jā, deviņi Dieva klātbūtnes aspekti, Dieva būtības atspoguļojums, patiesa cilvēciskuma izpausmes. Un tas ir nevis kaut kas, ko mēs varam iemācīties un skolā apgūt, bet gan kas mūsos sev ir ielikts, ko mēs varam vai nu ignorēt un aprakt, vai arī attīstīt un palīdzēt šīm dievišķajām kvalitātēm mūsos augt. Un redziet tikai šo dievišķo kvalitāšu, šī svētā gara pazīmju kvātbūtne var radīt kaut ko, kas ir līdzīgs baznīcai, kas ir līdzīgs patiesai draudzībai, svēto sadraudzēju, prot attiecībām, kurās cilvēki viens otru ceļ, kur cilvēki viens otru attīsta, veicina viens otru patiesu garīgu izaugsmu. Tikai šo kvalitāšu klātbūtne, tikai šo svētā gara augļa klātbūtne, to lietu deviņu klātbūtne, var radīt kaut ko, kas ir līdzīgs grēku piedošanai, izlīgšanai, tajā, kas ir nodarīts mums, nevilkšanai sev līdz visu mūžu. Tikai šo kvalitāšu klātbūtne var cilvēkā augšām celt mirušo, kā iepriekš runājam. Un arī dzīvot dzīve, kur ir mūžīga, viengabalaina, vesela, nevis kaut kāda saskaldīta un sadiegta un īsvaicīga un pārējoša un sašķelta. Jo mūžīgā dzīvība nav dzīve pēc nāves, bet dzīves pilnība šeit. Dzīves pilnība. Patiesībā ticības apliecības pēdējais teikums mums atver priekškaru uz dzīvi, kāda tā varētu būt, ja tajā vismaz daļēji, vismaz kaut nedaudz pārsvarā būtu tās kvalitātes, kuras ir svētā gara augvis. Kāda tad būtu dzīve ar sevi, dzīve ar citiem? Kāda tad varētu būt tā dzīves pilnība? Jā, šīs deviņas kvalitātes ir kā
ir kā tāds Dieva saturs, kā tāds viņa skelets, viņa ķermens, viņa asinsrit, tev vien sakot, viņa godība, viņa pilnība, viss, kas viņš ir. Katrs cilvēks, kurš ne tikai ārēji un samocīt vai samācīt, ne tikai formāli vai tāpēc, ka par to viņam nauda maksā, bet iekšēji, bez piepūles, bez saspriguma, bez no dziļumiem, katrs cilvēks, kurš tā mīl, ir mierīgs, priecīgs, izturīgs, krietnis, labestīgs, uzticams, lēnprātīgs, savaldīgs, ir cilvēks, kurā atspoguļojā šī Dieva klātbūtne, žēlstība, mīlestība, Kristus. Katrs cilvēks, kurā tas kaut mazliet parādās. Vai arī katra kopiena, kurā kaut nelielā pārsvarā ir šīs kvalitātes, katra tāda kopiena kļūst kā draudz un baznīca, kur attiecības starp cilvēkiem ir patiesi draudzīgas, kur grēki tiek piedot, kur visnodarītais tiek apkvāts un pieņemts un transformēts, kurā sāk valdīt izlīgumus un tāda dzīvība, par kuru ir nevis jābaidās un jātrīc, bet kura var dzīvot, cik vien un kā tas ir iespējams. Kur visam, kas ir un kas dzīvību un dzīvi veicina, ir tiesība un iespēja būt. Iespējams ticības apliecības pēdējais teikums runā par šādu dzīvi, par šādu dzīves pilnību. Taču kur tā ir jau atnākusi? Tā nav vēl atnākusi. Dievu kvalitātes svētā gara augus vairumā cilvēku un vairumā cilvēks vēl nebūt nav pārsvarā. Arī mūsu dzīves vairāk līdzinās iesāktam būvlaukumam nekā eksploatācijā nodotai ēkai. Un tāpēc mums nepietiek tikai ar to, ka mēs mīlam, ka mēs esam mierīgi un savaldīgi un draudzīgi un tā teikt gribam tikai labo un esam jauki viens pret otru. Neiedomāsimies tikai, ka svētā gara augus būtu jau mūsos ienācies. Tieši tas mums nemazākā mērā neatņem uzdevumu vai pienākumu nostāties to pusē, kuri cieš no svētā gara trūkuma cilvēkos un cilvēcē. Jo tas, ka mēs gribam labu, ir ļoti labi, bet labais arī ir jādara. Un būt jaukiem un labiem pret tiem, kas sej netaisnību un ļaunprātības, patiešām nozīmē nesakot Kristum, kurš visai skarbi nostājās pret tiem, kas apgrēcināja mazākos, un sūtīja prom bagāto jauneku, kurš atteidies no savas pareizās dzīves, gribēja vēl kaut ko te pielikt klāt. Iet ar līkumu, smaidot sadursmēm un glīt apsvāpēt eksplozijas, patiesībā nozīmētu būt necilvēcīgiem un nevis šo pasauli padarīt par labāku mājvietu visiem, bet gan dzīvot samežģīt un sašķelt dzīvi. Ticēt nozīmē nevis nenostāties nevienā, bet nostāties beidzot kādā ļoti skaidrā pozīcijā. Nevis gaidīt, kad paši būsim pestīti un brīvi no visiem mūsu samazgojumiem un vainām un grēkiem, bet jau tagad, saprotiet mani pareizi, jau tagad ļoti vienpusīgi nostāties visu to pusē, kuru pusē nostājās Jēzus. Jo ticība un baznīca nav Kristus kaps, pie kura mēs atnākam atnest savu puķītu un nosvalcīt savu asariņu, bet ticība un baznīca ir Kristus ceļš ar saviem izaicinājumiem, riskiem, briesmām, zaudējumiem un uzvarām. Un tāpēc, ja mēs neiestāsimies un necīnīsimies par mūžīgo dzīvību, par dzīves pilnības iespēju visiem cilvēkiem jau šeit, jā, ne kaut kādā lielā mērogā, nezin kur, bet savā pasaulē, savā dzīvē sev apkārt, tad tie vārdi, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat man darījuši, tie var sākt attiekties arī uz mums. Jo mēs jau neredzam Kristu, mēs jau viņu nevaram redzēt. To apgalvoja gan tie, kas pa labi, gan tie, kas pa kreis, Jēzus līdzībā. Taču tad, kad mēs redzam un gribam redzēt, un uzdrošinamies redzēt, un tad, kad mēs uzticamies, ka tajā cilvēkā Kristus ir, tad viss mainās. Tad patiešām šī pasaule kļūst citādāk. Viņā sāk staroties cauri mūžīgā dzīvība, tā, no kuras viņa ir nākusi un uz kuru viņa iet. Un šī svētdiena to mums atgādina. Kas ir vajadzīgs, vai visi cilvēki? Visi cilvēki.
šajā pasaulē dzīvot mūžīgo dzīvi.